Laiks palutināt savas tehnoloģiju garšas kārpiņas ar ko īpašu. Saimniek, vien maz gadžetiņ! Atceries tos laikus, kad mums visiem vajadzēja uzstādīt savā mājoklī vai dzīvoklī dūmu detektorus. Jā, tad uz Ziemassvētkiem viņi bija izpirkti. Vai ne? Sākumā prece, kas varbūt bija mazāk pieejama, bet man šķiet, ka šobrīd jau tā stāv blakus košļājumajām gumijām pie kases. Starp citu, klausītāji, tavs dūmu detektors vēl strādā, pārbaudi labāk to bateriju. Un kamēr tu pārbaudi, paklausies mūsu gan gaisa kvalitātes, gan dūmu sensora elpo apskatu digitālajās brokastīs, to mums neatkarīgam un neapmaksātam apskatam piešķīra Latvijas mobilais telefons. Jā, nu kastīte kā kastīte. Sāksim ar to, izskatās praktiski kā dūmu detektors vai kaut kas līdzīgs kvadrāta saldējumam, labāk gan nelaizīt. Vairākas gaismas diodes uz vāciņu norādot uz dažādiem apdraudējumiem. Dūmi, protams, tvana gāze, un gaisa kvalitātes sensors. Uz detektoru viena lielā poga, kuru var uzspiest un pārbaudīt, rekomendējot reiz mēnesī to pogu nospiest uz 10 sekundēm, lai iepīkstās. Interesanti, ka tam apkārt tāds metālisks režģītis, kas liek tam izskatīties pēc tumiņas, Rihard, kaut kas tam līdzīgs. Jā, kaut kas uz to pusi. Metālisks režģītis. Bet nu, visiem jau interesē, ko tas spēja paveikt. Kāpēc mēs runājam par dūmu detektoru, kas šeit tik ļoti prasta un vienkārši precijām uzdinās? Nu, šeit ir tā interesantā nians. Tas mēra dažādus aspektus. Pirmkārt, tā ir temperatūra telpā. Tātad tev ir digitālais termometrs. Otrakārt, kas man šķiet, nu, gan izvēja tā interesantākā lieta, vismaz manā ikdienā tā bija interesanta, gaisa kvalitāte. Ja atbildu uz jautājumu, cik labs gaiss ir tajā telpā, kur es esmu. Guļamistabā, piemēram, cik labs gaiss ir guļot, viesistabā vai darba istabā, ofisā, piemēram, cik labs gaiss ir tur, kur es bieži uzturos, jo beigās tīrs gaiss ir tas, kas mums palīdz mūsu smadzenēm strādāt un mums mazāk nogurt. Un šeit sensors brīdinot par tabaks dūmiem, krāsas, tīrīšanas līdzekļu līmi un citu toksisku vielu klātbūtni gaisā, kas, piemēram, varētu būt būtiski pēc remonta darbiem. Tas vēl arī mēra ugliskābās gāzes līmeni, tātad, nu, kurā brīdī jāatver vaļā ir loks, mitrums telpā, kas varētu būt interesanti, lai nesāk veidoties pelējums un citas elpceļu problēmas. Jā, un tu minēji par tiem dūmiem, kā tad ar to, vai tu notestēji? Jā, notestējām, nu, aizgājām uz šeit tomā esošo pīpētavu, jeb šo telpu, kur dūmi vienmēr ir daudz, un paturējām šo ierīci virs ļoti kaitīgām vielām, atgādinām, ka smēķēšana ir kaitīga jūsu veselībai, labāk atmetiet, bet priekš eksperimenta šis ļoti labi noderēja, un es teikšu, ka pāris sekundžu laikā atskanēja spalks troksnis un iedegās arī sarkans gaismas sensors. Tātad tas nostrādāja un dūma tika konstatēta. Un plus tam vēl tvana gāze, kas ir grūtāk uztveram, noķerama, šis sensors arī to spēja ķert. Jā, nu ar tu pastāsti, kā tad sensors tehniski strādā? Vai tam ir iekšā kaut kāda simkarte, vai tas sazinās ar LMT torni? Naglai pa galvu. Tas, šis te sensors ir diezgan patstāvīgs, es teikšu. Citiem, piemēram, vai kaut kādu Wi-Fi tīklu vai tam līdzīgi, tad šeit viņš spēj pats sazināties pat tiešo caur internetu savienojumu. Tam ir iekausēta karta, kā mums skaidroja LMT. Un visādi citādi, kas ir interesanti maz nianse, viņam ir gudrais režīms. Viņš visādi citādi guļ, bet tajā brīdī, kad ir jāstrādā, viņš pamostās. Tad kas mazāk baterija tiek tērēta. Nu labi, izklausās labi, ka viņš pats var, kā saka, sazināties, bet nu kā tad ir, ja es vēlos šādu ierīci ielikt kādā vietā, kur tā zona ir slikta vai varbūt tās nemaz nav? Āreče, tikko kā reizes arī esot šeit multimediju studijā Latvijas radio, varbūt zemākajā līmenī, vienam no zemākajiem līmeņiem, šo mēs varējām ļoti labi pārbaudīt. Nu un, protams, no LMT puses skaidrojums, ka nu, to precīzo stiprumu nevar nosaukt, kas ir nepieciešams, bet tas darbojās tīklā, kas ir citai nedaudz labāk kā vienkārši LTE tīkls. Nu, tātad LTE, zinat, telefonā bieži vien šeit burtiņi rādās. Praktiski šeit studijā, esot pagrabā, lai gan it kā tas savienojums ir labs, nu kaut kā man neizdevās nosinhronizēt tos datus. Varbūt, ka arī tomēr strādā, bet nu, atbilde laikam ir vienkārši. Ja nav internets, tad nav arī savienojums. Nu jā, un es sapratu, ka ir iespēja arī kaut kā pabrīdināt, ja nu gadījumā tie dūmi dzīvoklī parādās. Nu kā tas strādā? Šī man šeit ir tā interesantā unikālā pienotā vērtība, kas ir šim sensoram, kas to kardināli atšķir no tāda plika dūmu detektora.
plikstuma detektors skan, ja kāds šo skaņu dzird, tad var glābt. Šis detektors minūti skan, ja tu neuzspied, vai kāds tur esošais neuzspiež pogu un neizslēdz to, un, piemēram, oli piedegus vai glūdeklis atstāts. Tad tajā brīdī pieciem kontaktiem tiekot aizsūtīta ziņa. Nu, tur ir saliekt, nezinu, kaimiņš, brālis, mamma, gan jau, ka daudz dzīvokļu mājā viss apkārtējos kaimiņus, piemēram, var salikt. Un tad kāds reāli var apskatīties, kas tur notiek un izsaukt ugunsdzēsējus. Tā kā šis ir interesanti, ka tas spēj jau kaut kādā veidā sazināties. Jā, bet es saprotu, ka, nu, ja es, piemēram, ielikšu tur tajā, nu, kaut kādā tajā programmā savu draugu numuru, droši vien, ka viņiem ir jāapstiprina. Jā, atnāk īziņa, tev ir jāapstiprina, jāizsūt, ok, ka es piekrītu, līdz ar to tu nevari, piemēram, nu, valsts ugunsdzēsības glābšanas dienesta mobilo tālruni ielikt, viņi uzreiz pēc izsaukuma šādi neskries, ja pīkstēs. Nu, skaidrs. Labi, un kā tas integrējas ar citām sistēmām? Nu, šeit man nav tāda visaptvaroša atbilde uzreiz. Es pats izmēģināju Google Home sistēmu un Apple Home sistēmu. Nu, divas tādas diezgan plašas sistēmas arī iemet tāds šo jaumī, bet nu, tas jau ir tāds ļoti specifisks. Šobrīd es neredzēju tādu labu iespēju saintegrēt un padarīt šo ierīci vēl sinhronāk ar citām lietām. Nu, man pirmā ideja bija tāda, jo ir slikts gaiss un ir kaut kāds automatizēts ventilators, nu, tad uzliekam automatizētu programmu, jāslīdz gaiss, tad ieslēdzam ventilatoru, kas varētu būt tāda jau ļoti gudra māja. Nu, šādu opciju pagaidām neredzēju. Es pieļauju, ka tas nav tik liels klupšanas akmens, ka to gan jau ka var arī pieprogrammēt. Nu, tad parunāsim par tām lietām, kas patīkam pārsteidz. Nu, pirmkārt, šita lieta, ka nav nepieciešams internetu pieslēgums, es domāju, ka to novērtēs cilvēki, protams, ja tu dzīvo zonā, kur ir internets. Uzstādīšana un lietotne. Divi vienā, abas diezgan vienkārši. Uzstādīšana man tur aizņēma, es nezinu, nu, varbūt minūti divas, kamēr savadīju visus datus iekšā, saslēdzās kopā ar tavu telefonu numuru, tādā veidā tu reģistrējies, norādi, kur tas atrodas, pat adresi ieraksti, un tas viss bija ļoti vienkārši, un arī lietotnē šos datus varēja ļoti labi apskatīt, dažādi grafiki, skaitļi, bet, nu, tikai 5 iedaļas. Nu, laikā jāierēķina arī draugu un kaimiņu apzinīšanu par to avārijas tālrunē, ne? Vai ne? Kas jāzina pirms pirkuma, un tātad, jā, svarīgi, lai šīta zona, kas interesanti darbojas ar baterijām CR123A baterijas. Tādas mazas smuciņas, bet negluži ne pirkstiņas skrūvītas. Tātad šīs baterijas varbūt vienkārši plikā kasē pie košļējumiem gumijām neatradīsi. Iespējams, ka tādā kārtīgākā baterijas stendā jāparaugās. Jā, šī te automatizēšana ar mājas sistēmu to tik vienkārši uzreiz nevar dabūt. Un kas ir interesanti, nav nopērkams, ir abonējams. Vēlies lietot? Abonē. Konkrēti ciparus mēs nesauksim, mēs nereklamējam neko, bet nu, par šo ir jāpadomā, vai dažkārt nepietiek vienkārši ar dūmu detektoru. Nu, ir arī citi sensori, tas pats Savtehnikas Aranet sensors, arī šeit pat mūsu pašu latviešu ražojums, kas mēra gaisa kvalitāti tieši. Un ja mēs iemetam Google, meklējam vienkārši gaisa sensors, varbūt arī pat dūmu detektors, nu tur ir vesels saraksts ar ražotājiem AirThings, Avair, IQ, Air, Air Now, dažādi parametri, katrs dara kaut ko iespējams labāk vai citādāk kā cits, tā kā šis noteikti nav vienīgais, pie kā jāapstājās, bet nu, vismaz latviešu ražojums. Jā, nu tad, ja mums tā jārezumē, ko tu varētu par šo teikt? Jā, nu tad rezumējot šo te LMT, starp citu mikro, tik tehniski ražots, ražots sensors, ja tava galvenā vajadzība ir vienkārši nodrošināt, lai mājā noķertu degumu, varbūt es teiktu, ka tas pats vecais labais dūmu detektors joprojām labi pilna savu funkciju. Taču, ja tev ir aizdomas par to, ka ikdienā tu uzturies telpās ar sliktu gaisa kvalitāti, tas tev ir nozīmīgi un patiešām tu jūti nogurumu un gaisa kvalitāti ir tā, kas var pasliktināt. Es teikšu, ka tāds labs digitāls rīks, kas vienā skatā tev parāda un atbild uz dažādām bažām. Jā, nu īpaši ņemot vērā to, ka arvien vairāk cilvēks radā no mājām, vai ne? Jā, līdz ar to skatāmies uz īkšķiem, kā liekam, Rihard, varbūt tāds komentārs no tavas puses, īkšķis augšā, pa vidu vai lejā, šo visu dzirdot? Nu, grūti teikt, tādas ļoti specifiska tehnoloģija. Droši vien jau, ka īkšķis vairāk augšā, jo gribētos to integrēšanu ar citiem gudrās mājas tehnoloģijām, bet droši vien, ka tas ir iznāms, kā jūs teici. Mēs esam uz vienu viļņu, es pilnīgi tev piekrītu, daudz labas funkcijas iekšā, ir forši aspekti, kā piemēram tā savienojamība ar torņiem, bet līdz pilnam desmitniekam vēl jāpastrādā, bet tas noteikti ir motivējošs gandrīz īkšķis augšā. Lūk, dāmas un kungi, tāds LMT elpo, gaisa kvalitātes un dūmu sensora apskats digitālajās brokastīs.
Aha! Paldies, ka noklausījies mūs līdz galam! Ja patika, uzspied like, atstāj komentāru vai padalies ar draugiem! Un nobaudi arī citas epizodes, kā arī seko mums, lai nepalaist garām savu ikdienas tehnoloģiju ziņu devu!